Rēzeknes pilsētas svētku ietvaros Latgales kultūru vēstures muzejā tika atklāta izstāde Latgales dvēseļas tulkam Mikeļam Bukšam 100. Literatūras zinātnieks kultūrvēsturnieks Mikelis Bukšs, būdams trimdā Zviedrijā, izdeva grāmatas latgaliešu valodā, saglabājot un sekmējot valodas attīstību. Mākslinieka nozīmīgumu izceļ arī Balvu centrālās bibliotēkas direktore Ruta Cibule, kura ir arī šīs izstādes idejas autore. Mēs jau patīsībā tikai tādien sokam atdot poradu Mikeļam Bukšam par to, ko jis ir darījis Latgolas lobā, par to, ko jis ir ticējis Latgolai, latgaliskajam, latgalīšu volūdai un to tūlok. Un šis ir viens, varbūt tāds, tikai viens no aplīcinājuma sūlīm, ka mēs esam drusku Mikeļa cīnīgi. Mikelis Bukšs dzimis Škilbēnu pagasta Plešavas ciemā, savukārt mākslinieka radošā biogrāfija sākusies Rēzeknē, kur tautas dižgaram par godu 1991. Gadā atklāts piemineklis, bet dzimtajā ciemā Plešavā uzstādīta piemiņas plāksne. Mikeļa Bukša mūžs ir bijis notikumiem bagāts un nozīmīgs. Jis varbūt ir nu, vienīgais latgaļim, latgolis viesturis pietnīkim, kas tik daudz ir devs Latgolai un arī korējai pasaulē. Ja? Tomēr 17 zinotniski rokstu krojumi, tas na kotram ir pa spākam. Un tam visam ir Mikelis Bukšs veļties visu savu mūžu. Izstādes atklāšanā tika prezentēta Mikeļa Bukša sarakstītā grāmata Latgaļu atmūde, kurā ir atklātas Latgales un tās iedzīvotāju vēstures un kultūras vēstures kopsakarības. Tas ir monumentāls izdevums vairāk nekā 700 lapušu apjomā. Tā kā es pošu esmu filologija, tad es uzskatu par lielu vērtību, jo gan Latgaļu literatūras vēsturi, cikam nebija tos 57. Gada gromotas, mēs esam tāda apkūpojoša proto, ka neko nebija. Nu, otram kortam, protams, Latgaļu atmūde, kas ir gromota, ka mēs gribam dazinot, kā veidojos mūsu inteligencija, un kā notika daudzi kas, kas pēc tam Latgolē ir diezgan izšķirīgs. Mikeļs Bukšs ir viens no tiem pamatiem, jo gromotas ir atsiepoša Latgaļu atmūde, ir viens no tādiem pamatiem, kas uz ko balstos latgalīšu literatūra īstenībā. No ko, piemēram, ja es agrok školā, tu nesaprotu, kad mēs skolotoja vīcāja, kas bija koša no Baltinovas, tad tagad es to ļoti novērtēju. Izstādē skatāmas fotogrāfijas un mākslinieka rokraksta vēstulēs atmiņas un grāmatas. Tā tapusi Balvu centrālās bibliotēkas realizētā projekta ietvaros. Darbi ekspozīcijai ņemti no Latvijas Nacionālās bibliotēkas un Rutas Cibules privātā arhīva. Izstāde interesantiem būs apskatāma līdz 5. oktobrim.